Šī diena ir vēsturisks notikums un vienlaikus svētki mūsu nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Latgalei un visai Latvijai. Jauna militārā bāze Lūznavā ir solis mūsu valsts un mūsu sabiedroto drošības virzienā. Vēlos pateikties Izglītības un zinātnes ministrijai par šo veiksmīgo sadarbību, pārņemot slēgto Lūznavas profesionālo vidusskolu. Šis ir labs paraugs veiksmīgai starpinstitucionālai sadarbībai vietā, kur šāda infrastruktūra ir patiesi nepieciešama valsts aizsardzības spēju stiprināšanai. Man ir liels prieks redzēt, kad mums Latvijas aizsardzības sistēma bruņoto spēku sastāvs papildināsies ar bataljonu, kurš ir nepieciešams, lai nodrošinātu mūsu augstu kaujas gatavību bruņotajiem spēkiem. Ka šai ļoti lieliskajā un skaistajā vietā neaizies bojā infrastruktūra. Šeit turpināsies dzīvība, šeit būs attīstība, un tas ir tas turpinājums tam, pa ko mēs sakam. Mēs esam sīksti, un mēs esam spēcīga tauta. Mēs veidojam šo valsti, un mēs esam gatavi aizstāvēt. Tāpēc novēlu jaunveidojamam bataljonam spožu panākumiem un uzvarām pilnu nākotni.